Calendar Live. Jūs skatāties Calendar Live, realitātes šovu, kurā veselīgs dzīvesveids un disciplīna nozīmē ne mazākā skaistums un spilgta personība. What would I do without your smile? Viņš man tā mīļi apskauj, jo man bija ļoti bail īstenībā. Es no bērnības jau baidos no tumsas. Calendar Live. Calendar Live. Calendar Live. Reality show. Atgādinu, ka tā, kas pamet šovu, atvadās no sapņa par skaisto žurnālu vāku, atvadās no līguma ar modeļu aģentūru, nekādā gadījumā nenokļūst Sergeja Kondrašina 10. jubilejas kalendārā un, protams, nesaņem galveno lomu juvelieru firmas Jahons reklāmas video. Karīna, Elza, nāciet šarp. Meitenes, jums abām piemīt modeļu biznesā vērtīgas īpašības – augstums un Karīnai seksīgums. Bet, kā jau mēs esam runājuši iepriekš, laiku pa laikam no šīs komforta zonas ir jāiet ārā, un šoreiz jums abām tas vienkārši nav sanācis. Elza ir palikusi savā augstajā komforta zonā, Karīna savā seksīgajā, un nekur tālāk jūs šodien neesat tikušas. Atbildot uz jautājumu, kura no jums šodien pametīs šovu, neviena, jo droši vien jūs jau esat pamanījušas, ka atkal mūsu vidū trūkst vienas dalībnieces. Mēs devām Laimai otru iespēju. Viņa šo iespēju neizmantoja. Varbūt viņa kādreiz izmantos citu, Dievu dotu iespēju, bet mūsu šovā viņa vairs neatgriezīsies. Tādēļ sarunāsim tā. Šovā paliekat jūs abas ar vienu noteikumu. Ziniet, Daugavpilī ir daudz baznīcu. Aiziet uz vienu no tām vai vismaz savā vānas istabā, vienatnē. Padomājiet, labas domas aizlūdziet par Laimu, lai viņai dzīve mainās uz labo pusi. Ar šādu noteikumu jūs paliekat šovā abas. Теперь слушайте все, у нас планы не меняются. Бежим все к этому наверное. Бежим все кататься, пока не закрылось. Нам тут я же там сделаю. Calendar Live. Reality show. Daugavpilī viesnīca Latgola šovu dalībnieces uzņēma kā karalienes. Bankets, biljards, sauna un citas atrakcijas. Meitenes savu pateicību izrādīja improvizētā koncerta veidā. Šos mājā, pulta krepats un
Сегодня мы с Байбой, единственные смелые и неповторимые, пойдем куда? На карусели! На карусельке! Счастливы! Завидуйте нам все молча. Tieši blakus viesnīcai mums bija karuseļi. Un mēs, kad atbraucām, uzreiz jau gribējām uz tiem karuseļiem tikt, bet tā kā mums nebija laiks, mēs netikām. Bet pēdējā dienā, kaut kādas 15 minūtes pirms braukšanas prom, mēs ar Marinu tomēr izdomājām uz karuseļiem aizskriet. Paņēmām līdzi kameru un pabraukājāmies ar mašīnītēm elektriskajām, ko man ļoti no bērnības jau patīk ļoti ar tām mašīnītēm braukāt. Izpriecājāmies pa karuseļiem. Kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur tā ir? Bet kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur tā ir? Jā, uzvarēja. Mēs skaisti piloti, lidojam uz savu floti, lidojam uz savu floti ar samaļotiem. Bet kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur tā ir? Bet kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur ir mana lidmašīna? Kur tā ir? Calendar Live Reality Show. Meistars Sergejs Kondrašins nemeklē vieglus ceļus, liekot mūsu dalībniecēm filmēties Daugavpils kazematos pašā pusnakts vidū, tēlojot spokus. Kā vienīgais pieturas punkts realitātei ir meiteņu greznās rotas no firmas Jahons. Fotogrāfs Sergejs Kondrašins ir šīs šova autors un veidotājs. Plašākai publikai viņš kļuva pazīstams 10 gadus atpakaļ, kad izlaida savu pirmo kalendāru ar Baltijas slavenībām modeļu lomās. Pāris gadus vēlāk vienkārši skaistas meitenes sāka interesēties, kā nokļūt kalendārā. Tā arī sākās Calendar Live konkurss. Vispirms internetā un tad arī realitātes šovu formātā. Kondrašins vienmēr uztvēra šo projektu kā savu sirdslietu. Vismaz vienreiz gadā viņš varēja darīt to tur un ar tiem cilvēkiem, ar kuriem pats vēlējās. Savā fotosesijā Sergejs Kondrašins vēlējās redzēt šova dalībnieces pavadinošos viduslaiku spoku tēlu. Žūrijas loceklis Jaroslavs Barišņikovs palīdzēja šova grīmu un matu meistariem izvēlēties savu imidžu katrai meitenei. Tas bija viens no visgrūtākajiem uzdevumiem vizāžistiem un frizieriem. Cienījumās dalībnieci, jums noteikti radušies pāris jautājumi. Kur mēs esam un ko mēs šeit darīsim?
Uz pirmo no tiem atbildēs Daugavas cietokšņu pētnieks Māris Grunskis. Mēs esam Daugavpils cietoksnī, kas ir būvēts no 1810. līdz 1878. gadam, lai aizsargātu Krievijas impērijas rietumu robežas. Tas faktiski ir nocietinātā ideālā pilsēta, un principā tā ir pēdējā nocietinātā ideālā pilsēta, kas ir uzbūvēta pasaulē. Caur šejieni ir gājusi šoseja Pēterburga-Varšava, kas ir savienojusi Krievijas impērijas galvaspilsētu ar rietumu pasauli faktiski. Un šie mūri ir paredzēti tam, lai cīnītos, lai aizstāvētos un iespējams pat, lai mirtu. Līdz ar to te ir gājis diezgan raibi un skarbi. Mīļās dāmas, atbildot uz jūsu otro jautājumu, ko tad jūs, sievišķīgās būtnes, darīsiet šajā augstajā pagrabā, šajos nemīlīgajos mūros, ir sakojoši. Jūs tēlosiet spokus. Calendar live. Live. Хотел сказать доброе утро. Bukvalni 30 minūtes мы не дотянули до начала. Gribēju pateikt labrīt. Burtiski ir vēl pusstundu, un mēs to sagaidītu. Kādu laiku atpakaļ man pastāstīja leģendu saistītu ar šo vietu. Ja es atceros pareizi, 1842. gadā šeit atradās bataljons ģenerāļa Krasnova vadībā. Ģenerālim bija 3 meitas. Visas, kā pasaka, visvairāk viņš mīlēja jaunāko. Kad Krasnova bataljons stāvēja šeit, viņa sieva nosūtīja pie ģenerāļa mīļāko meitu, jo viņi sen nebija redzējušies. Tur meitene satika jaunu un skaistu adjutantu, kurā viņa neprātīgi iemīlējās. Beidzot viņš bildināja ģenerāļa meitu un uzdāva viņai vienīgo ģimenes vērtību – briljanta garnitūru. Ģenerāli прознал эту историю. Kad ģenerālis Krasnovs to uzzināja, viņš bija ļoti nikns un ieslodzīja jaunekli kazemātos. Не прошло и 5 дней, как его в этой темнице 5 dienu laikā viņš te nomira. Младшая дочка Краснова сошла с ума и буквально... Uzzinot par to, meitene jukus prātā un pēc mēneša nomira pati. Kas attiec uz šo vietu, periodiski, dilstošā mēnesa laikā, meitenes spogu var šeit redzēt. Viņa staigā ar tām rotām un meklē savu mīļāko. Как раз таки, это убывающий... Kāds mēnesis šodien? Tieši tāds. Un ir pusnakts. Задача такая. Jūsu uzdevums – notālot to meiteni, kur meklē savu mīļāko. Visas tiks fotografētas vienā veidā. Tie būs portreti. Все фотографируются в одинаковых условиях, это будет портрет. Man jau no bērnības patīk tādi biedējoši pasakas. Es ļoti baidos no tā visa, bet es esmu arī ieinteresēta vienlaicīgi arī tajā visā. На меня в камеру. Es biju šodien pirmā, kas uzsāka fotosesiju, un tieši pāris kadri, un pēkšņi pazūd gaisma, pazūd elektrība, viss, un vienkārši es esmu tumsā. Bet, paldies Dievam, man aiz muguras bija Kostiks, tas ir mūsu operators. Viņš man tā mīļi apskauja, jo man bija ļoti bail īstenībā, es no bērnības jau baidos no tumsas. Un man bija tāda neliela panika, tāpēc ļoti labi bija, ka viņš bija blakus. Viņš man tā kā nedaudz atbalstīja un bija tāda nepatīkama sajūta, protams, jā. Bet, tā kā es zināju, ka visi ir apkārt, nebija tāds, nenormāli, tāds ļoti, ļoti liels uztraukums. Protams, uz nerviem spēlēja tas, ka ir pusnakts. Pirms tam tieši mēs dzirdējām stāstu par to, ka viņa pusnaktī nāk tā sieviete, un mums radās uzreiz tādas domas, varbūt viņa uzreiz kaut kur te varētu arī sākt staigāt. Bet mēs tikām tam pāri, pēc pāris minūtēm atgriezās gaisma, atgriezās elektrība, viss bija kārtībā. Vai viss ir šeit? Neviena nenozaga? Tā joprojām ir baiba?
Izskatās, ka vairs nē. Acis. Mani. Отлично, на меня, да. Слишком много Pārāk грусти. skumji. Главное, глаза. На меня в камеру. Galvenais На меня, да. acis. На меня взгляд. Ага. Капельку mani. дымка. Mazliet dūmu. Neatbalsties pret sienu. Не Vairāk uz закрывайся. mani. Это был хороший взгляд. Чуть в полоборота, вот как до этого. Вот Tev ir красивый izveidojusies рисунок. Вот skaista пошел. Да, līnija. грудь, плечо. Pleci, Но krūtis. лицо чуть выше. Seju mazliet Я на меня еще augstāk. чуть больше. На меня вот. Pagriez seju pret mani. Mēs, kad atbraucam uz šejieni, tā kā pirms fotosesijas, bija tāda nepatikama sajūta. Un tieši tajā laikā, kad paliek ap 12, pēkšņi pārtrauca gaisma, vispār nekā nebija. Un es visi sabijamies, vai tā ir tehniska problēma, vai tiešām kaut kāda spēki šeit pastāv un jūt mūsu iejaukšanos. Bija nepatikami tiešām. Negribētos šeit atrasties. Mēs esam atbraukuši uz Daugavpils cietoksni, un tad, kad bildējās pirmā meitene, pēkšņi pazuda gaisma, un bija nepārāk patīkami, pat bija bišķiņ bail, jo ir tāds stāsts, ka šeit nomira viena meitene, kurai bija puisis, un dēļ tās mīlestības viņa izdarīja pašnāvību. Un cilvēki saka, ka viņas spoks šeit staigā, un tas bija tieši ap 12. Un jā, bija nepārāk patīkamas domas. Grūti pateikt, tā bija tehniskā vai kaut kas anomāls šeit notiek, bet, nu, jā, bija bail. Jā. Нельзя оставить без внимания такой макияж. Nedrīkst atstāt bez uzmanības tādu make-up. Skatiens. Tev pašlaik ir tāds skatiens, ka tu visdrīzāk man apēdīsi, nevis pavidinās. Поставь правую руку капелю выше. Labo roku drusciņ augstāk. Saglabā kustību. Mazliet augstāk. Ko tu vēlies? Gulēt, ēst? Секса хочешь? Не вижу. Seksu? Es to neredzu. Сережку не закрывай, да? Neaizsedz auskarus. Labs skatiens. Lielisks. Tuvāk pie sienas vari. У тебя есть конкретная цель найти. Tev ir konkrēts mērķis atrast viņu. Tu neslēpies. Emociju maz, viss tikai acīs. Labs skatiens. Seju taisni pret mani. Viss acīs. Forši. Mazliet taisnāk galvu. Pirmā meitene sāka fotografēties un pēkšņi pazuda elektrība. Un viss bija pilnīgi tumšs. Man īstenībā tas mirklis patika, tas bija kaut kas savādāks. Pirmā doma bija, vai tas nav uzspēlēt, vai tas nav tā kā kaut kāds actions, bet īstenībā tas laikam bija pa īstam, tiešām pazuda elektrība. Un tad vēl tas, ko mums Sergejs stāstīja par to stāstu, un tad mēs visi vēl prasījām, cik ir pulkstenis, lai pārbaudītu, vai tas nav saistībā ar to. Pārējo laiku mums viss bija apgaismots, mums bija tēja, viss bija kārtībā. Vairāk laikam patraucēja tas, ka bija augstums, jo man bija tāds tērps, kur man bija gandrīz viss atsakts augšā bija ļoti augsti. Bet mums tā arī bija sildītājs un arī ar augstumu beigās viss bija kārtībā. Kad sāka filmēt Baibu, es tam nepievērsu uzmanību, tāpēc, ka es koncentrējos uz savu tēlu. Un mītiem par spokiem es neticu, tāpēc, ka tas nav man tūs un nav tam pierādījumu. Neko baisu šeit nesaskatīju, bet daudz meitenes man likās baidījās, it īpaši, kad gaisma izslēdzās. Tu strādā tikai ar acīm un parāda visu savu gredzenu komplektu. Viss acu skatienā. Lūk, spēle ir uzlicīga. Lieliski. Iepriekšējais skatiens bija ļoti labs. Pleciem vajag vēl mazliet piestrādāt. Mirklis, ka pazuda elektrība, bija tā kā neliels pārsteigums. Lai gan es neticu spogiem, man laikam vairāk bailes no tums. Vienkārši nepatīk man atrasties, kuros vecos mūros ir. Bet es domāju, ka tā vairāk bija tehniska kļūda nekā tiešām, ka tas spokojas. Es vienkārši neticu spokiem. Iespējams, viņi eksistē, bet es domāju, tas vienkārši bija tāda sakrutība likteņa. Acis uz mani. Mazliet zemāk zodu. Labs skatiens. Tagad atpakaļ, muguru pret sienu. Roku uz leju. Ir. Forši. Paldies. Tas ir šīs dienas labākais kadrs.
Live. Calendar Live. Jūs skatāties Calendar Live, realitātes šovu, kurā veselīgs dzīvesveids un disciplīna nozīmē ne mazākā skaistums un spilgta personība. What would I do without your smile now? Viņš man tā mīļi apskauj, jo man bija ļoti bail īstenībā. Es no bērnības jau baidos no tumsas. Calendar. Calendar Live. Calendar Live. Reality show. Daugavpilī meitenes tika ļoti labi barotas, tāpēc atgriešanās Rīgā un otrā tikšanās ar projektu uzturu speciālistu bija tieši laikā. Labdien! Labdien! Nu, ir pagājusi nedēļa kopš mūsu pirmās tikšanās reizes, ja? Nu, tad jānoskaidro, kādas ir sajūtas pēc nedēļas. Ja? Nu, tad, kad mēs pirmo reizi tikāmies, tad jā, par sūdzībām tev bija jau sūdzības, tad tu man stāstīji par ārējo niezi. Ja? Jā. Tu zīvis neēdi vispār, ja? Jā, jo man negaršoja, man tā kā slikti bija. Bet šeit ēdot zīvis tev sajūtas ir brīnišķīgas, viss super, un tu esi zīvis. Es pārkāpstu pāri tam, ka man tā smaka vai kas nepatīk. Jā. Bet varbūt tiešām tas ir atkarīgs no pagatavošanas veida, iespējams pavārs šeit ir profesionāls un lieliski prot to ēdienu pasniegt vizuālā skatā, jo kādreiz zīvis biedē ar savu vizuālo skatu. Ne? Nu labi, un tagad ir pagājusi nedēļa. Kā tu šeit atrodies, ja? Un kā tas tev ir tagad? Vistrakākais ir tas, ka mēs ēdam tik vēlties 11. Jā, tas režīms, jā. Tas ēdienas nenormāli garšīgs, tā kā mājas, bet viņš jau nav veselīgs, es to saprotu. Un jau vairāk tādas sācies, jo vairāk sāc draļas sagribēties tur šokolādēt un tādas, tos ir mājās. Apetīt rodas ēdot, jā. Jā, diemžēl. Sanāk tā, ka mēs cenšamies ēst šeit pareizi un nākam mājās un pierējamies pilnīgi ar kaut kādiem, tur nezinu, šokolādiem. Ap cikiem vakarā tas ir, jā? Es nezinu, jā, vakarā. Nu, es saprotu, jūs visas ēdat 11. vakarā pēdējo reizi, bet tu mēģini neēst, ja? Ja kopumā veicot rezumē, ar jums aprunājoties, saprotu, ka visām tomēr ir sajūta, nākošā rītā nav tā labākā un tā iedvesma sportam un aktivitātēm arī tāda ir, kā ir, ja? Respektīvi, jūsu enerģija nevis vairojās, bet jūs viņu zaudējat. Vakar ēšana par tām sajūtām, ka no rīta arī tu esi tīri enerģiski izsūknēts. Tu nespēji pilnvērtīgi doties tai dienā, tāpēc, ka tev jau ir jau gribās miegainība, tas ir pirmais rādītājs, ja? Enerģijas izsīkums, ja? Pārēšanās vakarā, ja? Kuņģis pilns, viņš nespēja to visu sagramot un cauri, Un, Klau, kā ir ar ūdeni? Kā tu dzer šķidrumu? Tu, principā, ikdienā esi dzērusi daudz. Kā tev ir šeit? Šeit es kontrolēju. Vismaz 4,3,5 dzeru ārā. Ūdeni, jā? Ūdens ļoti svarīgs, lai cirkulētu un viss tīrītos ārā, un es to zinu, un es to katru dienu. Jā. Kas tev ir ar šķidrumu? Tu teici, ka šķidrumu nedzer. Tev garšo kafiju. Tu dzer daudz kafiju. Jā, daudz kafijas, un tagad joprojām nedzeru ūdeni gandrīz. Nav tev vēlme, ja? Pirms ēšanas puse glāzes un kombuča dzērienu un visu. Protams, gribās atgādināt jums visām par ūdeni. Ja? Pārsvarā katrai bija sūdzības par pašsajūtu, kas ir mainījušās no iepriekšējās tikšanās reizes. Un, protams, par pamatu tam visam es varu teikt, ka ūdeni jūs dzerat pa maz. Jums ir mazliet nojaukts režīms, iespējams tāds, kas jums nav ikdienā, vēlā ēšana, pulksten 11. maz izguļaties. Attiecīgi jums nav enerģijas pieplūdums, bet jūs tieši otrādi zaudējat enerģiju. Ja? Tas ir tas, ko jums vajadzētu mazliet ielāgot, tā visa vakara ēšana, kas tomēr rada tādu pilnuma sajūtu un diskomfortu. Attiecīgi mēs atpūšamies naktī un orgāniem gribās atpūsties. Un visiem našķiem vajadzētu piedomāt, ja, kad citas krītās svarā, cita ir pieņēmusies svarā, varbūt tīri individuāli jāskatās ir pēc tā,
ko jūs varat atļauties. Īpaši tām meitenēm, kurām garšo saldumu, šokolādes un konfektes, tad alternatīva tam visam, protams, ir sausie augļi. Dienas laikā, protams, jums nesanāk paēst, es saprotu, no 9 līdz 5 tas ir pārāk liels rops un gribās kaut ko apēst, tad, protams, tie varētu būt gan augļi, gan dārzeņi, ja jums ir tāda iespēja. Ieteiktu jums taisīt tādu naktsniņu, kas saucās tā kā uz vakaru vieglais ēdiens, varbūt tiešām, ja nav iebildumu meitenēm pret kokteļiem, skāpienu produktu, iespējams, ar zaļumiem sablenderēti, varbūt tās, es saprotu, Aleksandrai ļoti būtiski ir piena kokteļi un banāns jā. Tā kā es domāju, ka tas būtu tāds viegls vakar ēdiens, nevis tur sautējami. Tas nav paši saprotiet, no rīta pamostaties, no enerģijas nav. Mums tomēr vajadzētu iet ar tādu pustukšu kuņģi gulēt, nevis ar pilnu. Domāju, lai jums labi garšo, galvenais, lai sāc un gausa, kā saka, un lai jums laba apetīte, un lai jums laba pašsajūta. Un es ceru, ka nākošreiz es dzirdēšu daudz labākas atsauksmes par pašsajūtu. Ja? Laba apetīte! Paldies. Veselīgais dzīvesveids ne visām šovu dalībniecēm padodās viegli. Tāpat kā diēta, kā arī Bikram jogas dažām no viņām kļuva par īstu pārbaudījumu. Bet tās meitenes, kurām labi sanāk, gūst baudu no nodarbībām. Rīgas Bikram jogas studijā ir pasniedzēji ar dažādiem stiliem un tempiem, kas ir ļoti labi, jo dažādām meitenēm ir dažādas spējas. Calendar Live reality show. Sveiki! Uzreiz noskaidrosim to, es neesmu sieviešu stilists, es esmu vīriešu stilists, bet tam ir iemesls, jo ļoti nepatīk cimperlīgas meitenes, un strādāt ar sievietēm ir daudz grūtāk. Ar vīriešiem viss ir vienkāršāk. Tāpēc es šobrīd esmu tikai vīriešu stilists, bet es esmu strādājis arī ar sievietēm. Tas, ko es varu pateikt no savas pieredzes, ka meitenēm ir jābūt kā tādai māla pikai, kuru var veidot pēc stilista un fotogrāfā un bieži vien žurnāla noteikumiem. Ja jūs nevarat pielāgoties, tad var rasties problēmas. Meitenēm ir nedaudz sarežģītāk, jo tas vecums, cik ilgi meitenes var būt modelis, ir ļoti īss. Vīriešiem tādā ziņā es varu būt modelis līdz 80 vismaz. Man modeļa karjera sākās pirms gadiem 6 vai 7. Es atnācu uz Rīgu, aizgāju pirmo modes nedēļu, un tad mani paņēma savā apgādībā modeļa aģentūra Dendy. Tā kā es mācījos par juristu, tad es uz ārzemēm nebraukāju, bet strādāju tikai Latvijā. Kaut kā es iepatikos žurnāliem, stilistiem un klientiem, un tad Latvijā man gāja diezgan labi. Un ļoti svarīgs faktors ir tā iepatikšanās, ka īstenībā pasaulē ir ļoti daudz skaistu cilvēku, bet ne visus ņem. Un tas ir
sadarbības kaut kāds jautājums, cik tu ļoti iepatīcies klientam, cik uz tevi var paļauties, cik tu esi elastīgi visādos jautājumos. Tā kā kavēšana un tur necelšana telefonu, tas nevienam nepatīk īsti. Jo bieži vien mēs runājam par naudu, un kur nauda tur kaut kādai kārtībai ir jābūt. Es īstenībā negribēju būt modelis, man likās, ka tas ir kaut kā nevīrišķīgi, un es vēl biju jaunībā tāds aizspriedumains pret minoritātēm, un es domāju, kaut kā man likās, ka tas kaut kā man padarīs sievišķīgāk vai kaut kādas muļķības, bet man bija gadi 17, 16, ka man pirmo reizi sūtīja Dendijs kaut kādu vēstuli draugos, ka viņi gribētu man nobildēt. Bet tagad es atnācu uz Rīgu, es pārdomāju, domāju, ka tas var būt kā izaicinājums. Un es pamēģināju un sapratu, ka tur nekas slikts nav, un bieži vien pārkāpt pāri sevi ir ļoti vērtīgi uz priekšdienām. Un tādas stilistas skolas, es nezinu, vai to var iemācīties īsti. Tas vai man liekas ir, vai tev nav. Darbojoties kā modelis, redzēju, kā šīs lietas notiek, un kaut kādā brīdī saprotu, ka tu to vari darīt. Un tad tev, ja ir kāds, kas tev sniedz iespēju pamēģināt, tad ir lieliski, ka tu pierādi sev, tad viss notiek. Tas attīstās, tu uztaisi stilu vienam, tad nākamajam. Jums Latvijā vīriešiem, kā es nezinu, jūs tā padomājat, mums ir diezgan liels problēmas ar vīriešiem un to, ko viņi velk. Bet īstenībā lielākas problēmas ir ar pavisam citām lietām. Ar higiēnu īstenībā ir jāsāk ar to, ka vīriešiem ir jāmazgājās, jātīra zobi. Tādas ļoti vienkāršas lietas, ko vīrieši nedara. Un prasa no jums, lai jūs esat kā lēles, bet paši ir cūkas. Tā ir. Tas ir jāmācās vīriešiem, bet iet uz labo pusi, ja arvien vairāk jaunie vīrieši sāk ģērbties un rūpēties par sevi. Kas ir tikai normāli. Ja bieži vien uz ielas, kad ir kāds vienkārši vīrietis uzvalkā, viņš ir sapucējies. Sapucējies, viņš vienkārši uzvalkā. Viss ir kārtībā. Viņam der tas uzvalks, cilvēks skatās viņu tā kā, kas tev ir, ko tu tēlo no sevis. Tas būtu kaut kas nenormāls. Cerams, ka viss būs kārtībā ar mūsu vīriešiem. Es esmu dzirdējis, ka jums ir diezgan interesantas fotosesijas, kuras es neesmu redzējis. Izskatās, ka jūsu matiem viss ir kārtībā, bet dzirdēju, ka viņas plēs un ko tikai tur nedarīja. Tie palika daudz sliktāki. Daudz sliktāki? Jā. Es esmu pieredzējis stāstus, kad modelis, kas ir ļoti priekšzīmīgs skolā, grib mācīties pa ārstiem. Likās, ka tā meitene vienalga, cik viņa skaista, ka viņa galvā ir ieņēmusi to, ka viņa nebūs modeli, bet viņa ies pa ārstu. Tiklīdz viņa izbrauc ārā, domas maina ļoti ātri un visi šie skaistie sapņi mainās. Tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgām. Paldies! Paldies! Jūs skatāties Calendar Live, realitātes šovu, kurā veselīgs dzīvesveids un disciplīna nozīmē ne mazākā skaistums un spilgta personība. What would I do without your smile? Viņš man tā mīļi apskauj, jo man bija ļoti bail īstenībā. Es no bērnības jau baidos no tumsas. Calendar Live. Calendar Live. Reality show. Nezinu, kā jūs godātās dalībnieces, bet es joprojām esmu Daugavpils cietokšņa gotiskajās noskaņās. Es ceru, visas ir izbaudījušas mūsu plānotos un arī neplānotos piedzīvojumus šajā jaukajā pilsētā. Mēs esam atpakaļ un kārtējās fotogrāfiju vērtēšanas priekšā. Pirms tam ļaujiet stādīt priekšā žūriju. Stilists un vienkārši skaists cilvēks Dāvids Sakne. Nopietniem cilvēkiem viņš ir Latvijas Mākslas akadēmijas docents, bet visiem tiem, kas grib izskatīties neatkārtojami skaisti, šis ir modes mākslinieks Artis Štamgūts. Katram gadījumam, ja nu kāda aizmirsusi, stādu priekšā arī mūsu pastāvīgo žūrijas locekli, portāla Frontro LV galveno redaktoru Jaroslavu Barišņikovu. Un savus vissiltākos aplausus veltiet lūdzu cilvēkam, kurš ir šī šova idejas autors, un arī fotogrāfs, kurš vakar jūs pārvērta spoku meitenēs Daugavpils naksnīgajos mūros. Fotogrāfs Sergejs Kondrašins. Nevelti mūsu fotosesiju sākām praktiski pusnaktī un pabeidzām jau nākamajā dienā. Plus bija arī tas, ka bija dilstošs mēnesis.
Visi lieliski izpildīja uzdevumu, bet kā jau vienmēr kādai sanāca labāk, kādai sliktai. Es uzreiz sākšu ar savu favorīti. Ticu, iemīlējos, lieliski nostrādāja. Liels paldies, vienkārši lieliski. Jekaterina diezgan atšķirās no visām pārējām meitenēm, jo viņa bija diezgan izaicinoša arta veidotais korsetē, žakete, bet tu esi iejutusies tēlā. Tu diezgan ilgi sēdēji pie matiem. Tas augstums, kas nāk no tavām acīm, man ļoti patīk. Malic. Tu esi ietosies tēlā un tu neesi pārspīlējis ar to, neesi padarījis viņu tādu smieklīgu vai kā, bet tur neesi pārsniegus to robežu un acis arī ir lieliski, kā nospēlē šajā fotografijā. Šis skatiens īsti man nepavedina. Viņš tiešām ir tāds vampīrisks. Marina. Marina, es dzirdēju, ka tev bija sajūta, ka es negribu tev fotografēt. Tā nebija. Tu vienkārši izpildīji uzdevumu no 6. fotoaparāta klikšķa. Ja skaitīt vecajā mērījuma sistēmā, tā ir viena fotofilmiņas trešdaļa. Ļoti labs rezultāts. По-моему, это великолепный результат. Nu, ko lai saka? Bilde tiešām ir izdevusies. Man ļoti patīk, un sākotnēji es nebiju pārliecināts par taviem matiem. Man līdz galam kaut kas tur nepatika, un tad mēs bijām saskārušies ar to, ka tu nebija tērps kā tāds. Tu biji ietīta uz vietas, audumos. Tu strādāji ļoti labi ar acīm. Tu beidzot sāk strādāt atkal ar seju, un man tas ļoti patīk. Acis, seja, viss nav samākslota, bet tāda dzīvīga, bet tā pašā laikā, jā, tā ir modes fotografija. Šī ir mana favorīta bilde. Redzam rotas, skatiens ir. Te tu arī, manuprāt, pavedini kādu to zudušo mīlu vai, manuprāt, lieliski. Šajā bildē tu izskaties mazliet vecāk nekā esi. Foršs rezultāts, pieauguši ar pieredzi, zin, ko vēlas un ko meklē. Man ļoti patīk tava stāja. Rokas, ķermenis, seja perfekti pagriezta leņķī. Bet tas smirdzums, acīm, bišķi man pietrūkst. Ja iepriekšējā fotografijā mēs redzējām, ka tā roka bija veiksmīgi gredzenu parādīta, tad šeit man personīgi nav saprotams šis rokas, jo, cik es varu redzēt, tur ir rokā matu šķipsnu, bet to var ievērot tikai ieskatoties, līdz ar to īsti nav saprotama tā roka. Jā, es laikam pievienošos Artim, jo man arī tā roka liekas nevietā, es nesaprotu, kāpēc viņa tur ir. Un man liekas, ka tu nedaudz tā kā stīva esi. Es kaut kā nenoticu tajā bildē. Saša. Saša ir šīs fotosesijas varoni. Skatienam ticu, man ļoti patika šīs fotogrāfijas. Šeit mēs atkal neredzam tavu muskulatūru, bet mēs redzam tos ķermeņa valodu. Man tas pavelk. Piesaista šeit tas izskaties interesanti, bet ir tā, ka acis pauž vienu emociju un lūpas pauž citu emociju. Acis arī pavadini un tev liekas tas, ko tu vēro interesants, tad atkal lūpas īsti tā kā nepatiku nedaudz. Es redzu rotas, un ja tas ir viens no uzdevumiem, tad viņš ir izpildīts. Un, jā. Baiba. Baiba pats gotiskākais tēls šī fotosesijā. Pats interesantākais ir tas, ka mēs sākām fotografēt un mums izslēdzās elektrība, un mēs palikām pilnīgā tumsā. Es zinu, ka tu baidies no tumsas, bet tu tiki tam pāri, kā arī lieliski tiki galā ar šo uzdevumu. Man kaut kas uzrunā šajā bildē, un kaut kas tomēr mani aptur. Es gribēju tās acis redzēt vairāk, bet tu zini iemeslu tam. Skatoties uz bildi un tagad skatoties uz tevīm, tā uzreiz nerodās asociācijas, ka tas viens un tas pats cilvēks. Lieliski tāda pārmiesošanās. Jā, tev tiešām grūti atpazīt. Tas laikam ir labi. Ja modeli varbūt var iejusties vairākos tēlos, tas ir brīnišķīgi. Man atkal acis patīk, manuprāt, tur viss ir kārtībā, bet tās lūpas man izskatās tā kā tu taisītu selfiju. Ticu, arī ticu. Malacis. Tāda mierīga, zin, ko grib un kā to dabūt. Izaicinošākais, laikam, tēls no visu fotosesijas. Tev nevar salīdzināt ar citām meitēm, tu gan rota atrodas nevietā, bet viņi nepadara necik kaut ko sliktāku. Tur koncentrācija acīs, tiešām izpēt to cilvēku, kas skatās tavā sejā, tavās acīs. Jā, ja tur uzdevums tā kā savaldzināt, tad no sākuma tiešām, kā Jaroslavs teica, ļoti cītīgi nopēti to, ko tu grasies savaldzināt, un pēc tam varbūt tas sekot. Jā, tas ir skatiens pirms jā, ļoti labi, jā, pirms upura. Ja tā, tad brīnišķīgi, jā, man arī īsti nav ko piebilst. Весь съемочный период, весь вечер ходила, смеялась, хихикала.
Visā vakarā un sagatavošanas garumā tu staigāji un smējies. Man bija grūti izvēlēties bildi. Tā ir vismaz viena, kur tu esi mierīga, līdzsvarot un bez smaida. Praktiski viss sets ar tevi bija ļoti dzīvespriecīgs, bet tas neatbilst uzdevuma tematikai. Bet acis grūti novērst no šīs bildes. Man šeit mulsina tikai tas, ka tev nav iztaisnot muguru. Pasties saviem pleciem. Ja viņi būtu iztaisnot, tu pilnīgi citādāk iztītos gan korseti, gan neveidotos tās krunciņas, ko tur var redzēt tuvāk apskatoties bildi. Piedomā pie muguras. Man liekas, šī fotografijā esi nobijusies. Šis, ka tev nav iztaisnot muguru, šo tevis izteiksmu un to tavu sniegto emociju vēl vairāk pastiprina. Iespējams, ja tev būtu tiešām iztaisnot muguru, tad nolasītos bišķiņ savādāk, bet šeit man liekas, ka tev ir baila. Tu esi maiga, jauka, mīļa, bet nepavadinoša. Un šī bilde atšķirās no visām pārējām tieši ar to tavu message, ko tu sūti, un tas, es saprotu, šoreiz nav izpildīts, un tas nav tas īstais. Vienīgais, ko es gribu piebilst, ir ļoti grūti novērtēt pašam savu darbu. Sliktā ziņa ir tā, ka jūsu paliek aizvien mazāk. Labā ziņa ir tā, ka viena no jums ar katru reizi tuvojas uzvarai un mūsu galvenajām balvām. Atgādināšu, tas ir galvenā loma juvelieru izstrādājuma kompānijas Jahons reklāmas video, līgums ar modeļu aģentūru, fantastiska bilde uz glamūra žurnāla vāka un, protams, zvaigznes loma Sergeja Kondrašina 10. jubilejas kalendārā. Kā vienmēr sāksim ar vislabāko. Pēc smaga darba ir nepieciešama relaksācija un atpūta. Un tieši tādu, proti, Veselības studijas Kambuča vitalitātes programmas brīnišķīgo ietīšanu duņās ar saprogēlu saņem Jekaterina. Lūdzu. Pēc sava pārliecinošā darba nāk Marina. Pēc savas fotogrāfijas nāk spoku lēdija no Monteki un Capuletti dzimtes, proti Elze. Pēc savas fotogrāfijas nāk meitene, kas prot ilgoties, neskatoties uz savu izteikto jaunību. Marija. Un pēdējā, kura no jums trim šodien var nesatraukties par palikšanu šovā vismaz līdz nākošajai reizei, ir Baiba. Šis vakars būs parasts, bez brīnumainas palikšanas abām jums. Vienai būs jāaiziet un jāatvadās no sapņa par galveno lomu juvelieru firmas Jahons reklāmas video, jāatvadās no sapņa par skaisto žurnāla vāku, par līgumu ar reklāmas aģentūru un, protams, arī no skaistā sapņa par piedalīšanos Sergeja Kondrašina 10. jubilejas kalendārā. Aleksandra, Karīna, nāciet tuvāk. Jūs izskatāties kā senas draudzenes. Jūs tāds arī esat, vai ne? Jā. Vai ne? Viena no jums visu laiku, latviski sakot, izbrauc uz savu dabiskā skaistumu un neko citu nedod. Tā es tu, Karīna. Viena no jums fotosesiju laikā pastāvīgi mainās, lai gan sākumā likās, ka tur nekas nevar mainīties. Un runa ir par tevi, Aleksandra. Un tas ir ļoti labi. Karīna, tu esi skaista. Paliec tāda vienmēr. Lai tā veicas. No sākotnējām 12 dalībniecēm nu ir palikusi tikai puse. Sekojiet mums nākamnedēļ. Calendar Live. Live. Šis ir Calendar Live. Viss reālākais realitātes šovs.